Šī būs 16. sezona man uz slēpēm, distanču slēpēm. Ir gājis visādi, ir gājis grūti, negribu, nedarīšu, neiešu, priekškā manis vajadzīgs. Bet tam visam, protams, fonā vienmēr ir bijusi ģimene, vēlreiz ģimene, kas ir tevi pastūmusi, kas ir atbalsties, kas ir pateikusi skarbāku vārdu, kad ir jāiet, ir jādara, nav variantu, un tad, nu, tik tālu arī es esmu nonākusi 16. gadu, vien nevar tikt nos no tām slēpēm. Mērtiecīga sportiste, ļoti daudz, kā teikt, grib izzināt par to sporta veidu. Kā tādu, teiksim, viņa pati mācās arī par treneriju un pati sevi, teiksim, arī šādā te veidā attīsta, ne tikai ar manu palīdzību, bet arī pati domā par to, ko viņa dara, kā viņa dara un kāds viņai turpmāk arī būs tas mērķis, lai viņa to sasniegtu, kas viņa ir iecerēts. Sports tā ir viena ļoti liela cīņa ar sevi, ar savu raksturu, ar savu iekšējo balsi. Es ļoti daudz esmu domājis sacensībās, nu priekš kam man tas ir vajadzīgs, kāpēc es sevi tā moku, bet tas gandarījums, kas ir finišā, sevi uzvarot, sevi izcīnot līdz galam, nu tās ir neatņemamas emocijas, kas ir, es teikšu, atkarība, pie kuras tu esi tik ļoti pieredis, tu tiecies arvien vairāk uz priekšu un uzstādi savu mērķus, ka to gribas vēl un vēl. Kiti ir ļoti pozitīvs cilvēks. Vienmēr smaida, vienmēr ir atsaucīga, uz visu gatava. Ļoti cenšās visu izdarīt kārtīgi, akurāti. Viņai vienmēr ir, teiksim, ja mēs redzam treniņā, viņa vienmēr būs laikā. Viņai vienmēr inventārs ir kārtībā. Arī uz sacensībām viņa atbrauc, viņa testē slēpes. Tur viss vienmēr ir, no viņas ir mācīties. Arī jaunie noteikti ļoti daudz. Tāpat es kā viņas pasniedzējs varu teikt, ka viņa noteikti arī ļoti centās studijās, kur viņa ļoti labi aizstāvēja bakalaura darbu, piedalījās studentu zinātniskajā konferencē, kas jaunam studentam ir pietiekami grūts pārbaudījums un tāds nezināmais. Viņa nenobijās, piedalījās un ļoti labi sanāca. Šogad absolvēju Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju. Un kā jaunais treners, distanču slēpošanas treners un sporta skolotājs, tas man vienmēr ir saistījis un paticis strādāt ar bērniem, strādāt ar cilvēkiem, komunicēt un iedvesmot viņus sportot, būt veselīgiem, būt aktīviem un vienkārši kustēties. No Kiti ir ne tikai sportisti, bet arī ļoti atraktīva un jauka meitene, ar kuru ir labi komunicēt un domāja daudz domviedriem un arī noteikti iedvesmo arī citas meitenes darboties un trenēties. Un, protams, Kiti ir arī tā, kas varbūt nākotnē varētu šeit audzināt arī jaunos talentus un sportistus un ir jau šeit praktizējusies un pierādījusi arī sevi kā laba trenere. Turpināšu mācīties, studēt, pilnveidot sevi, savu zināšanas. Ir plāns sākt strādāt Madonas sporta skolā. Protams, arī Madonas sporta skola tas ir viens liels arī balsts bijis visus šos gadus, treneri. Madonas novada pašvaldība, kas ir atbalstījuši ļoti, ļoti nometnēs treniņos ar inventāru nodrošinājumu, tas ir neatsverami. Jebkurā gadījumā mums Madonas novads ir vienkārši superīgākais visā Latvijā. Mūsu trasa ir attīstījusies un pilnveidojās ar katru dienu. Es domāju, ka es palikšu savā mīļajā Madonā un es vēlētos nodot to visu tālāk saviem madoniešiem. Viņa ļoti jāatbalsta no malas ir, tad viņa saņemās krietni vairāk un šis rezultāts arī parāda, teiksim, var redzēt, kad viņa, teiksim, visu uzreiz izdod, jo viņai svarīgi arī, kā viņu atbalsta apkārtēja, teiksim, un tad viņas tādā grūtā brīdī spēja saņemties. Tas ir sports. Tu nekad nezini, kas kā notiks, kas kā būs. Arī rollerslēpošana ir ļoti neparedzama, īpaši ar masu startiem, kad brauc visi kopā. Un finišā pēdējos kilometros pēdējās taisnēs izšķirās viss. 16 gadi varbūt tas bija Igaunijā. Skandināvijas kausa sacensībās. Man bija sajūta, ka es tagad būšu tik labi nostartējusi, kā nekad mūžā. Brauca finišā sprinta distance. Pēdējos divos metros es pirms finiša līnijas nokritu.
kur bija katra sekunde ļoti, ļoti, ļoti svarīga. Tur laiks tik ātri griežās un tu nedrīksti zaudēt no vienu sekundu cimdaļu. Un to ir sportā nofilmē un rādīja ļoti ilgi kuriozos, kā es rāvoju finišā. Es pati tā raudāju pārdzīvoju. Pēc tā starta jau bija ļoti labs rezultāts un es 2 metri pirms finiša līnijas nokritu. Mums ir, braucot sacensībās uz kājām, laika čipi, kas reģistrē laiku. Man ir jātiek pēc iespējas ātrāk pāri finiša līnijai, lai reģistrētu laiku. Un tad viss smējās, kā es rāpoju finišā. Tā kā mazs pingvīns. Rezultāts bija bēdīgs. Es nezinu, es neatceros, ar kur es paliku, bet tas vairs nebija tik svarīgi, jo bija smieklīgi. Mans lielākais sasniegums bija Madonā, šeit. Pirms 4 gadiem, es, ja nemaldos, tas bija pasaules kausa posms Madonā, kurā es ieguvu 2 trešās vietas. Nu, tas bija visiem pārsteigums, pat es nesapratu, ko es izdarījis un kas tas tāds ir. Un turpmāk, tas bija pirmais lielākais sasniegums, tad nākamie, protams, bija jau ejot pa sezonām uz priekšu ziemā. Protams, tā ir atlasīšanās un piedalīšanās pasaules čempionātos distanču slēpošanā. Varbūt nesaņemot augstākās 1. 10 vietas, bet tas bija man izaicinājums tikt līdz šādam līmenim, kvalificēties šīm sacensībām un pārstāvēt Latviju. Pagājušo gadu es biju 1. Gadu sieviešu elitē rollerslēpošanā un augstākā vieta bija 6. Vieta pasaules kausa posmā Itālijā, kas man bija finišā vienkārši, mana ģimene visa raudāja, viņi visi bija Latvijā, viņi skatījās pa televizoru tiešraidi. Es to video nespēju noskatīties, kur viņi visi emocijās plūst, jo tad katru reizi sarīraut, jo tajā finišā es braucu un es domāju, viss. Es vairs neslēpošu, visas vairs nevaru un bija tik grūti, es tā cīnījos ar sevi, man viss bija slikti un es negribēju vairs neko, bet iebraucu finišā un tad es uzvarēju, bet ne jau sacensības, bet uzvarēju sevi un es to izdarīju, lai cik grūti bija, tās bija 4 smagas dienas, sezonas pēdējās sacensības, kad es izlicis visu sevi, tev vairs nav spēka nevienā ķermeņa kaktiņā. Bet tu uzvēlsi to izdara un saproti, jā, es gribu vēl. Ir tas skaistais piedestāls, tu stāvi priecājies ar ziediem rokās vai medaļu kaklā un naudas balvu rokā, bet tam visam vienmēr ir bijis apakšā kaut kas sāpīgs, smags darbs, smagi treniņi, ilgas stundas, garas stundas, protams arī traumas. Tie pamanās no dabūt asfalta slimību arī šogad. Igaunijā ar vēl vienu rollerslēpotāju un automašīnu nesadalījām ceļus. Un savreiz iebrauc grāvī un reāli uzmet kuleni. Nebūtu bijusi ķivere, tad būtu beigdzies bēdīgi. Un tas ir viens. Otrs, kad treniņi ir smagi, tu atnāc mājās. Esmu raudājusi, cik ļoti viss sāp un pakariniet lūdzu manu ķermeni kaut kur uz kāda pakaramā, kad es vairs nevaru pakustēties un es negribu. Man sāp rokas, man sāp kājas, morāli fiziski nogurusi. Bet tad tu kaut kur atrodi to savu mazo motivāciju, tu celies, eji un dari, jo saproti to, ka nu, katrai tai sliktajai dienai būs nākamā diena ar to mazo saulīti. Un es vienmēr cenšos atrast to savu pozitīvo, kāpēc es to eju un kāpēc es to daru. Tā medaļa tas īstenībā nav nekas. Tu viņu saņem, tu viņu iemet somā, tu viņu noliec plauktā un tur viņu apput. Bet tas gandarījums, ko tu izdarījis, ko tu sasniedzis, tā ir balva. Mēs trenējamies principā 6 dienas nedēļā un šobrīd mēs īpaši cenšamies, gatavojamies ne tikai šim Madonas posmam, mums ir visas vasaras garumā, mēs jau bijām Ķīnā pasaules kausa posmā, kas bija kaut kas jauns un pavisam nebijis, tīri vides ziņā un laikapstāku ziņā. Šobrīd būs Madona, pēc tam būs Krievija un tad Itālija, tā kā. Madona ir viens no mazajiem posmiņiem, bet kur arī mums ir jāpārstāv un jāparāda, ka mēs esam madonieši.